paši. Mašīna it kā ir ok. Riepa pagaidām turās. Tā viss labi. Paši patrenējušies arī esat pirms kurzi. Nu, tā baigi nē. Bet nu, tagad trenējam. Gairis, labi, beigšai. Aleksandrs izskatās mazliet norūpējies. Sveiks, apsveicu tev ar finišu. Kā gāja? Paldies. Gadrīz netikām līdz estakādē. Jo? Vakardien mums saplīs sajūgs un sākām super rally sistēmu. Un tikko dopā bija tā, kad sajūgs iekrita. No ātrumu nevar izņemt ārā, bet nu tikām līdz galam. Tā kā. Ar to mēs esam apmierināti. Kā vispār rallijs no jūsu viedokļa, viss bija kārtībā, viss bija gludi? Jā, bija interesanti. Daži dopi, dažas nepilnības varbūt bija tas, ka nebija laika iekārta, bet nu, tas jau katram gadās kļūdīties. Bet rallijs patika bija labi, jā. Ko vēlreiz apsveicam ar finišu, Aleksandrs Grīnis, Jāna Reilands, un tur jau mēs finišo redzam arī Norris Racing Team komandu, un te arī fani, protams!